Manuprāt, nu, tā tie skatoties, es nezinu aizkulisēs, domāju, Ultu būs objektīvāk šajā tādā jautājumā, bet man šķiet, ka viens no faktoriem var būt tas, ka iespējams kaut kāds līguma lietas, kompensācijas atkal lietas tik skatīts, kurā brīdī varbūt tās izvilkt, kāds ir spiediens un tā tālāk. Tieši par finansiālajām, ja gadījumā lauž līgumu, ja atkāpjas, ja nostrādā līdz galam, kāds ir ieguvumi, kādi ir plusi. Un otra lieta, ka man šķita bija diezgan liels lobijs no tādām neredzamām pusēm, ka tomēr bija tāds narratīvs, ka tomēr jau nebija tik slikti, kā, teiksim, fani tur mālē tajā stadionā vai, nezinu, eksperti studijās stāsta un tā tālāk. Bet tas par labu varbūt spēlēja Dainim un potenciāli mēs to dzirdējām. Un es domāju, ka tas nav nekas slēpjams, ka arī Vadims līdz galam neteica, ka bija katastrofa. Lai gan, nu, teiksim, futbola fani, kas ir prasīgi, apmēram ar tādiem vārdiem arī to norakstura. Līdz ar to, nu, ja federācija ieņēma tādu pozīciju, tad varbūt kaut kur tur tas slēpās, ka līdz galam gribētu labāks rezultāts, bet varbūt šobrīd mums nav labāks speciāls, vēl līguma jautājumu un kaut kur tur tā visa muļāšanās arī notika. Man tas tā no malas redzot.